No vairāk nekā 64 tūkstošiem iedzīvotāju 4. lielākajā pilsētā Jelgavā par latviešiem sevi sauc 57%. Citautiešu vidū vairums ir krievu tautības cilvēku. Kadreizējās Rūpnīcas RAF dzīvojumā masīvā ikdienā tautības dalītas netiekot, tomēr valsts valoda tiek lietota maz. Principā vienalga, bet vienkārši kādam tuvāka krievu, kādam latviešu valoda. Kādam ērtāk ir krieviski runāt, pat tad, ja saprot latviski, bet kādam tieši pretēji. Motivācija runāt latviski bieži vien gan nomāc paši latvieši, kur ikdienas steigā labprātāk pāriet uz vidējai un vecākai paaudzei labi zināmo krievu valodu. Poliklīnikā es atbildu latviski, ja ar mani nepārāk grib runāt krieviski. Es jau tos terminus zinu, bet citreiz man nepietiek vārdu. Un lai gan tiek īstenot dažādi integrācijas projekti, latvieši un nelatvieši dzīvo it kā vienā, bet tomēr katrs savā pilsētā. Arī informācijas telpa katram ir sava, un dažkārt ir pat grūti citautiešiem ieskaidrot, ka LTV1 un 1. Baltijas kanāls nav gluži viens un tas pats. Ja cilvēks izvēlas skatīties vienu, tad viņam diemžēl priekšstats par to, kas notiek citā kultūrā, ir Es negribu teikt, ka nav iegūstams, bet tas ir nepilnīgs. Un arī šeit būtu vajadzīgs valsts pasūtījums, lai sekmētu šo starpkultūru dialogu, un tā varētu būt atsevišķa programma. Jo ja cilvēks nav informēts, tad ar viņu daudz vieglāk ir manipulēt. Integrācijas pārvaldē necer, ka citautiešu skaits samazināsies līdz optimālajai 10-15% robežai, tomēr daudz ko panākt varot arī ar sistemātisku darbu. Tam gan nepieciešams laiks, un tie nav ne 5, ne 10 un pat ne 20 gadi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.